Kā jūs sauc? Mani sauc Roziņš. Mani sauc Evita. Vai jūs gatavojaties dziesmu svētkiem? Protams. Jā. Kā jūs gatavojaties? Mums ir dažādi mēģinājumi. Ko jūs tur mēģināt? Dziesmas un dejas un gatavas. Tur garlaicīgi. Vai jūs nekādu tur neskrēdāt uz starpbrīžu, nav? Pēdējā mēnākas uzlīmes bija daudz starpbrīžu. Pašas sev kaut ko skaistu novēliet, kam vajadzētu dziesmas svētkos notikt, kas būtu pats labākais, kam tur jānotiek? Lai tur kaut ko dot pa brīvu, vai ko ēdama. Piemēram, ko tu gribētu, lai tev dot pa brīvu ēdama? Taloniņus uz kādu restorānu. Ēdamos taloniņus? Tas talons, lai mēs vēl tiktu nebēr stāvēt. Tagad dziesmu par vilcēm. Kurā jūs gribētu tikt bez maksas? Vincentā. Kāpēc? Varbūt mēs dziedāsim citā dienā. Un kurā citā? Ar vilciņu Rīgā braucu, tēvam pirktī tabaciņu. Ar vilciņu Rīgā braucu, tēvam pirktī tabaciņu. Tēvam pirktī tabaciņu. Matei saldu cukuriņu. Tēvam pirktī tabaciņu. Matei saldu cukuriņu. Matei saldu cukuriņu, māsai zīdenes daudziņ. Matei saldu cukuriņu, māsai zīdenes daudziņ. Ko jūs novēlēsiet vilciņam dziesmu svētkos? Lai labi griež, lai veicas. Tomēr parādiet, kā tas vilciņš griežas un kā viņam vajadzētu griezties pareizi. Šitā te. Arī māki? Tas bija pats labākais.